Aldis Tramkalis sauc sevi par diplomētu fiziķi un stāsta, ka savā pagalmā saules paneļus uzstādījis uz pašgatavotas konstrukcijas. Cieši viens pie otra tie nevis uzstādīti uz jumta seguma, bet paši kalpo par jumta segumu. Zem konstrukcijas saimnieks tur malku. Vasarā elektrību saražoju sev pilnībā. Ļoti lielu daļu mēs pārdodam atpakaļ tīklā, kas šeit var nebūt izdevīgs. Protams, spēles noteikumus nedrīkst mainīt. Šonedēļ Saeimas tautsaimniecības komisijā skatīti grozījumi elektroenerģijas tirgus regulējumā. Tos virza klimata un enerģijas ministrija, kur stāsta, ka noteikumi netiek mainīti, vien precizēti. Pēc vispārējām Eiropas komisijas vadlīnijām, tas pašpatērētājs izpaužās tā, ka 80% patērē savām vaidzībām, un maksimums 20% tad ielaiž iekšā tīklā gada griezumā. Tas nozīmē, ka tūlītēji jūs patērējat apmēram tos 80%, tiklīdz jūs saražojat, bet apmēram 20% jūs varat nodot tīklā un tad attiecīgi pārdot neto norēķinu sistēmas ietvaros tirgotājiem. Bet ja 80% pašam tomēr neizdodas patērēt, Aldis sapratis, ka tad tā tirgotājiem jāatdot par velti. No tā cenšoties izbēgt, viņš izveidojis elektrisko malkas skaldīšanas mašīnu, aktīvi izmanto elektrisko dārza smidzinātāju. Ministrijā gan lēš, ka tiem, kas tostarp ar valsts atbalstu uzstādīja paneļus pašpatēriņam, šādai problēmai nevajadzētu būt. Proti pārsvarā uzstādīts tieši tik paneļu, cik nepieciešams pašpatēriņam neražošanai. Cilvēki neliks vairāk saules paneļus. Ja redzēs, ka visu laiku notiek šitāda noteikuma maiņa, protams, uz slikto pusi, tad kurš te gribēs naudu tērēt? Pieņemtie grozījumi daudzus mudinās pārvērtēt, vai uzstādīt saules paneļus bijis izdevīgi, secina Latvijas elektroenerģētiķu un energobūvnieku asociācijā. Izdevīgi tas bijis saules paneļu tirgotājiem. Viņi varēja taisīt aprēķinus, krietni izdevīgāks nekā viņa realitātē bija sagaidāmi. Un es domāju, ka šie riski, ja cilvēki, kuri lika saules paneļus, tagad par to nav zinājuši, tas nozīmē, ka viņi ir tikuši maldināti. Ministrijā gan vierina, ka vēl 5 gadus turpinās pastāvēt arī vecā uzskaita sistēma. Uz jauno būs jāpāriet vien no 2029. gada. Tā nebija nepareiza sistēma, tā bija veicināšanas sistēma, jo sākotnēji mums saules paneļu uzstādīšana mājasaimniecībām absolūti nebija izplatīta. Jau tagad mikroģeneratoru jeb mājasaimniecību skaits, kas paneļus uzstādījuši pašpatēriņam, tuvojas 20 tūkstošiem. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.